Esiet sveicināti Soham, un šajā īsajā video jums izstāstīšu par to, kā mēs varam trenēt plaušu kapacitāti, kā mēs varam iemācīties elpot dziļāk un garāk. Jo jūs jau ziniet, dziļāk un garāk elpa nozīmē mierīgāks, relaksētāks ķermenis un mierīgāks, skaidrāks prāts. Šī būs tiešām elpas maģija, jo jūs jau ziniet, ieelpai seko izelpa, izelpai seko ieelpa, bet nevienmēr. Šajā praksē ieelpai sekos vēl viena ieelpa, un vēl vienai ieelpai sekos vēl viena ieelpa. Ja? Savā ziņā maģija, vai ne? Ja? Un šo praksi veids ļoti vienkārši. Mēs ieelpojam ar vēderu, iepauzējam, tad ieelpojam ar krūškurvi, iepauzējam un noslēdzam trešo ieelpu ar kaklu. Un tad viena gara plūstoša izelpa. Ja? Ieelpojam ar vēderu, tad ieelpojam ar krūškurvi, un tad ieelpojam ar kaklu. Un tad seko viena gara plūstoša izelpa. Ja? Šo praksi mēs mūsu nodarbībās saucam par slitkalniņa elpu, jo katra ieelpa ir kā tāds pakāpiens uz augšu, un izelpa ir kā tāds šļūciens pa slitkalniņu. Ja? Šis ir labs plaušu kapacitātes treniņš, izmēģiniet un visu gaišu.